Sveiki visi, mani sauc Gundaga, un Zinkonta ar plielam es devos divu iemeslu vadīt. Viens bija, lai atbrīvotos no mazvērtības, kas izpaudās kā kautrīgums un lielas bailes izgāsties jebkādā dzīves situācijā. Un otrs bija, lai es sarautu visas garīgās saites, kas man ir izveidojušās pagātnē, to visu pieķeršanos pret cilvēkiem. Un Inkontarā brīdī, kad varēja apskaut kalpotāju, sajūt tādu ļoti lielu mīlestību. Un tajā brīdī man tā kā galvā pilnīgi skanēja tāda Dieva balss par to, ka esmu ļoti mīlēta no Dieva puses un par to, ka man ir visas viņa uzslavas un mans nav jāmeklē cilvēkos pieķeroties viņiem vairāk. Daudz foršāk pieķerties Dievam, tāpēc, ka viņš nesāpinās un viņš neliks vilties tā, kā to dara cilvēki parasti. Un otrā lieta, ko es iedevu Inkontarā, tā bija svētā gara dāvana runāšana mēlēs, un mans likās kaut kas ļoti pārdabisks, tāpēc tā ļoti priecājos par to. Un Inkontara laikā es sapratu, kā ir iegūt pilnīgu brīvību. Brīvību no visādām pieķeršanās, no visādām bailēm, no kautrīguma, visādā ziņā vienkārši kā ir, tad, kad tu jūties pilnīgi brīvs un esi tu pats. Un līdz ar to mans mērķis turpmāk ir stāstīt cilvēkiem par Dievu un vest viņus pie Dieva, lai arī viņi var izvest šo brīvības sajūtu. Un cēlies pateikt paldies mācītājiem par to, ka viņš izveidojis šo draudzi un sagatavojis lielisku līderu komandu, kur mums šajās trīs dienās palīdzēja daudz tuvāk izjust Dieva klātbūtni. Un visiem pārējiem, kur nav ar Dievu, vēlējos pateikt to, ka pat ja tev liekas, ka tavā dzīvē viss ir okay, un tev viss kārtībā, tu tik un tā noteikti izjūti to nelielo tukšumu sajūtu, tad nu zini, ka tā ir tā tukšā vieta sirdī, kur var aizpildīt tikai Dievs un tikai viņa mīlestība. Tāpēc nemeklē tās lietas savos darbās, hobijos vai citos cilvēkos, kas meklē Dievu. Paldies!